the truth. Ko čo visiem ir pienācis jauns videoklips, kā jau jūs pēc šī video pa nosaukumu jau saprotāt to, ka ir pienācis kaut kas tāds, kas nu ilgu laiku nav bijis. Tas ir gameplays, kā jau jūs paši saprotāt. Es zinu, ka es diezgan ilgu laiku, ja, kad es pārsāku YouTube, ir pagājis diezgan ilgs laiks un es domāju, ka derētu atsākt. Un, let's fucking go! Un šajā video pār, kā jau jūs saprotāt pēc šī nosaukuma, mēs šajā video paspēlēsim, tas ir GTA Vice City. Mums aizlūksies tāds, ka kāpēc GTA Vice City, tā ir taču veca spēle, jā. Es zinu, ka tā ir veca spēle, bet es domāju pats, ka nu, iziet es neesmu viņu vispār izgājis. Protams, uz datoru viņu nespēlēšu, bet spēlēšu uz telefona, jo es nekad savā dzīvē neesmu mēģinājis uz telefonu spēlēt. Pēc mēs to izmēģināsim, pēc varam sakt. Let's go! Nu, ko mēs tādu spēlēsim? Šo spēli uz telefona un jā, izmēģināsim, kā mums tas sanāks, un jā, kaut kā tā, tāpēc, nu, ko mēs sākam šo spēli spēlēt, un jā, let's do it, tā, jūs pasat, mums vajag darīt spiest tap continue, ok, šitām skipot, ok, okay. Tommy Vercetti? Shit. Didn't they never let him out? He kept his head down. Helps people forget. People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business. Well, what are we gonna do, Sonny? Treat him like an old friend and keep him busy out of town. Okay. We've been talking about expanding down south, right? Vice City is 24 karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action. But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit. Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay? Who's our contact down there? Kem Rosenberg. Schmuck of a lawyer. How's he gonna hold Vercetti's leash? We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay? Give him a few months. Then we go down. Pay him a little visit, right? Mm-hmm. See how he's doing. Okay. It's Ken Rosenberg here. Hey! Hey, great, hey. Well, I'm gonna drive you guys to the meet, okay? Okay, so, they're brothers, okay? One operates the business, and the other one does the flying. Okay, es domāju, ka, nu, jums tas neinteresēs, pēc mēs skipposim tālāk. Un, jā. Tā. Okay, that's them and the chopper. All right, here's the deal. I poked my head out of the gutter for one okay. Free. Tā, kam arī sanāk, ka tā arī tur sāksies pati spēle, un, jā. Ok, apmēram šādi tas ir. Jā. Pirms es sāku spēlēt šo spēli, es biju saucis tādus, kā saka, settingus. Vai, kur es iegāju tā, aiziesim uz options, display, un es esmu saucis šādus settingus, nu jūs paši redzat šitā ekrāniņā, ja, esmu saucis šādus settingus, lai, nu, nelagotu, un tā kvalitāte, nu, sorry, tāda ir, jo, nu, tā kā, nav tāds procesors, kurš varētu tā vienkārši parūkt spēli, bet, nu, jā, kaut kā tā apmēram, bet nu mēs turpinām, tā, tā mums, tā pateiks tā, ka mums vajag braukt ar, tā mums pateiks, tā, nu ko, kāpjam virsū. Okay.
Oh, whoa, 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 no, you see myself. Oh, yeah. Šitas ir krūti īstenībā. Šitā braukā, tā kolorīti. Tā. Tā. Ok. Es jā, te iekšā. Jā. Ok. Otavīts. Un kas es īsti nezinu. Tā, mums jāc turieni. Ok. Sanāk, ka tas ir boss, ko teikt, ar ko viņš runā, tas Tomijs. Tā es apmēram saprotu, ka tas ir boss. Un, jā. Okay. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm gonna let you handle this. Look, honey, you got my word. I'll be in touch. Oh, suspicious, okay. Nu jā, tā arī visa šitā spēlē arī iesākās, un jā, es domāju, ka mēs saglabāsim, viennozīmīgi, tā. Es domāju, ka mēs pie šitās epizodes varam nu arī nobeigt, un jā, tāpēc, ja jūs gribat nākamo epizodi, jeb sēriju šīm gameplayam, jā, GTA Vice City epizodei gameplay, jā, tad droši uzspiežam uz maz, nu, saspiežam uz maz, kā uz 10 vai 15 laikus, iznāks nākamā epizode, kur mēs turpināsim šo spēli, bet, nu jā, tas bija viss šim video, tāpēc jāpaldies, ka skatījāties, un visiem čau!